Translāciju piedāvā davīgais minerālūdens Vitautas un Baltu koks – tava meža spēks. Sajūti neskartas dabas un brīvības vilinājumu. Seko kalniešiem dzīvei augstienē. Darbdienās pusdeviņos TV6. Aizņemts kļūst sasniedzams. Pieslēdz Tele2 tīma IT biznesam pielāgotus risinājumus Tele2 centros vai biznes.tele2.lv un iegūsti jaunus klientus. Tele2. Biznes sākas ar cilvēku. Lāčplēsis stājās pretī trīs galvainam pūķiem. Īsts varonis. Tas ir muļķības. Protams, muļķības. Pūķiem bija tikai divas galvas. Lāčplēsis. Lai dzīvo leģenda. Esi īsts eksperts arī tu? Ienāc SMS Kredit LV, aizpildi testu par mūsu atbalstītiem sportistiem un esi viens no trim, kas laimēs 500 eiro vai citas vasarīgas balvas. SMS Kredit LV – eksperts savā jomā. Kur tek smeks, tur sanāk. Stane svārā krāsla. Santa Marija. Sveiks! Kad gribas mazliet atpūsties no darbiem, vajag vienkārši izbaudīt mirkli. Kinder Pinglī – kraukšķīga šokolāde un vēss maigs piena krēms. Mamma zina, kā iepriecināt bērnus. Tavu prieku. Meita pati sākus apgūt finanses. Ar tavu bankas karti. Pasargā savus bērnus no draudiem internetā. Pieslēdz internetu drošību no 1,49 mēnesī Tele2 klientu centros vai tele2.lv. Hey! Can I get a Virginia? A what? Ekene? Monikin? Heine. The green one? Ah. Piecgā ātrumu var saprast tikai tie, kas to ielaiž savās mājās. Ar neredzētu ātrumu līdz 1 gigabitam sekundē, iespēju lietot visās ierīcēs vienlaidīgi un uzticamu 5G tīklu, kas pieejams jau katram trešajam Latvijā. Bites 5G mājas internets ir gatavs visam, kas stāsies tā ceļā. Izvēlies visu laiku ātrāko Bites 5G mājas internetu sākot no 12.50 mēnesī. Dodies uz tuvāko Bites salonu vai pasūti Bite LV. Bite 5G. Līgo ar godu. Maksimā vistavam svētku galdam, lai vari lepoties un kārtīgi priecāties. Banāni 99 centi kilogramā. Varavīksnes forele ķidāta 8,99 centi kilogramā. Un ar paldies karti gāzēts dzēriens Pepsi 1,5 litri 1,19 centi. Maksimā, lai nekā netrūktu. Kad tu pieņem Pepsi garšas izaicinājumu, garša ir galvenā. Latvija. Pieņem Pepsi garšas izaicinājumu. Patīk viņā. Vasarā lutinām gan sirdi, gan vēderu. No ceturtdienas. Biezpienas sieriņi ar vaniļas garšu tikai 5 eiro. Argus gaišais alus 59 centi. Un Ernesto galda piedarumu komplekts eiro 49. Visu skaistāju svinēšanai atradīsi Lidl Līgo katalogā. Meklē Lidl Plus aplikācijā un mājaslapā. Lidl ir tieši tas, kas Līgo vajadzīgs. Tu esi kādreiz mēģinājusi akvile ūdeni? Baigi labs? Nē, es parasti pieturos pie savas krūzītes. Kas tur tik labs? Māma teica, ka tas sots super veselīgs. Bez nitrītiem un nitrātiem. Lai var augt liels un stiprs. Kas ir nitrāti? Nav nejausmas. Akvile. Dabīgi zārmains minerālūdens visai ģimenei. Bez nitrītiem un nitrātiem. Gaili, nomet! Tuptuz! Populārākā izvēle! Tagad jauns numurs priekšapmaksā par nieka 99 centiem. Un tarifi pieejami jau no 2,49. Zelta zivtiņa un maksā mazāk. Izvēlies Mangaļi Plus, kas ļaus justies vieglāk pēc bagātīgas ēdienreizes. Mangaļi Plus. Vairāk viegluma pēc maltītes. Adresāts šobrīd nevar atbildēt.
sasniedzams. Pieslēdz Tele2 risinājumus biznesā un iegūsti jaunus klientus. Tele2. Biznesa sākas ar cilvēku. Translāciju piedāvā dabīgais minerālu ūdens Vitautas un Baltu koks. Tava meža spēks. Who are you? Harry Wilson. Lawyer. Pats sātana advokāts pelnījis iespēju laboties. Krietnie zāgļi. Jaunās sērijas. Izpirkšana. Darbdienās 6. TV6. TV3 grupa aicina. Šajā straujo pārmaiņu, šaubu un cerību laikā nekautrēsimies teikt paldies. Pieņemt un sniegt palīdzīgu roku, dzīvot saskaņā ar sirdsapziņu, cienīt un godāt ikvienu cilvēku. Stāstīsim par viņu labajiem darbiem un Latvijas lepnuma 20. Ceremonijā priecāsimies visi kopā. Piesaki cilvēku, ar kuru lepojies tu. TV3 LV Šķērsvītra Latvijas lepnums. Atbalsta Rīgas brīvosta un Rimi. Andu kalnu ieskautā vējainā Patagonija. Patagonija! Seko cīņai ar dabu un cilvēcisko vājumu. Vienatnē no 28. Jūnija darbdienās TV6. Motociklu vasara ir pilnā plaukumā, bet ir tik grūti izvēlēties. Retro vai enduro, čoperi vai maxi skūteri. Visi ir lieliski un der katrs savai gaumei. Jo, ja tā būtu man bijusi pirmā izvēle, ko es mēģinātu, es visdrīzāk būtu arī pie viņas palikusi. Par motociklu gaumi runāsim arī šonedēļ. Autoziņas. Sestdien, bez 5:10, TV6. Simpsoni. Nerādītā 33. Sezonā. Darbdienās 5. TV6. Translāciju piedāvā dabīgais minerālu ūdens Vitautas un Baltu koks – tava meža spēks. Čalis no krietnajiem zagļiem spriedze seriālā Gandrīz paradīze. Svētdienās 8. TV6. Gaili, nomet! Tuptuz! Populārākā izvēle! Tagad jauns numurs priekšapmaksā par nieka 99 centiem un tarifi pieejami jau no 2,49. Zelta ziltiņa un maksā mazāk. Sveiks! Kad gribas mazliet atpūsties no darbiem, vajag vienkārši izbaudīt mirkli. Kinder Pinglī, kraukšķīga šokolāde un vēss maigs piena krēms. Mamma zina, kā iepriecināt bērnus. Velos Maksimā brīvdienu! Wow! Izdevīgie nedēļas nogales piedāvājumi. Jogurtiem un jogurta dzērieniem 20% atlaide. Pārstrādātās gaļas produkcijai Rēzeknes gaļas kombināts 30% atlaide. Maksimā. Adresāt šobrīd nevar atbildēt. Adresāts šobrīd nevar atbildēt. Adresāts šobrīd nevar atbildēt. Kļūst sasniedzams. Pieslēdz Tele2 risinājumus biznesā un iegūsti jaunus klientus. Tele2. Biznesa sākas ar cilvēku. Izvēlies Mangaļi Plus, kas palīdzēs ātrāk atgūt enerģiju pēc ballītes. Mangaļi Plus. Vairāk enerģijas pēc ballītes. Tex-Mex tur sanāk. Sanes vairāk krēslu. Santa Marija.
Hey, can I get a Virginia? A what? Ekene? Monikin? Heine. The green one? Aizņemts kļūst sasniedzams. Pieslēdz Tele2 Team IT biznesam pielāgotus risinājumus Tele2 centros vai biznes.tele2.lv un iegūsti jaunus klientus. Tele2. Biznes sākas ar cilvēku. Vitautas pēc sporto, Vitautas pēc branšo, pēc trakas, trakas palas arī. Vitautas, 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 zini, Vitautas magnīs, tik tur netapūsī, zini. Kādēļ repos? Repos, jo tas ir... Minītiņiem un sausu dzer. Atgūsti enerģiju. Nevar būt. Ome glāb pasauli. Palīdzot grūtībās nonākušam Nigērijas princim. Pasargā savus vecākus no draudiem internetā. Pieslēdz interneta drošību no 1,49 mēnesī Tele2 klientu centros vai tele2.lv. Kad tu pieņem Pepsi garšas izaicinājumu, garša ir galvenā. Latvija. Pieņem Pepsi garšas izaicinājumu. 5G ātrumu var saprast tikai tie, kas to ielaiž savās mājās. Ar neredzētu ātrumu līdz 1 gigabitam sekundē. Iespēju lietot visās ierīcēs vienu un uzticamu 5G tīklu, kas pieejams jau katram trešajam Latvijā. Bītes 5G mājas internets ir gatavs visam, kas stāsies tā ceļā. Izvēlēs visu laiku ātrāko Bītes 5G mājas internetu sākot no 12.50 mēnesī. Dodies uz tuvāko Bītes salonu vai pasūti Bīte LV. Bīte 5G. Lāčplēses stājās pretī trīs galvainam pūķiem. Īsts varonis. Tās ir muļķības. Protams, muļķības. Pūķiem bija tikai divas galvas. Lāčplēses. Lai dzīvo leģenda. Līgo ar godu. Maksimā pistavam svētku galdam, lai vari lepoties un kārtīgi priecāties. Sarkanie tomāti ķekaros. 99 centi kilogramā. Biespiens žemaitijos. 1 kilograms 3,79 centi. Un saldējums Karlsons. 280 gramu iepakojumi par vienu cenu. 95 centiem. Maksimā. Lai nekā netrūktu. Translāciju piedāvā dabīgais minerālūdens Vitautas un Baltu koks – tava meža spēks.